Ar šādiem plostiem un vēl vairākām motorlaivām iedzīvotāji šodien visas dienas garumā varēja pārcelties uz Nāves salu šeit, Daugavā. Ūdens transports faktiski ir vienīgais veids, kā piekļūt šai vēsturiski nozīmīgajai vietai. Šodien salā īpaša rosība tāpēc, ka tieši pirms 100 gadiem šeit pirmais Latvijas valsts prezidents Jānis Čakste atklāja pieminekli Nāves salas aizstāvjiem. Tas vēl joprojām ir aktuāli arī pēc 100 gadiem. Protams, ka mūsu uzdevums ir godināt šos varoņus, jo tieši pateicoties viņu šeit ziedošanās mēs varam šodien staigāt pa brīvas Latvijas zemi, un tas ir mūsu tāds svēts uzdevums. Izstaigājot salu, var apskatīt arī strēlnieku ierakumus un ieročus. Gan tos, ko izmantoja cariskās Krievijas armija un latviešu strēlnieki, gan arī pretinieku šajā gadījumā Vācu armijas ieročus. Šeit, ko jūs redzat, tas viss ir autentisks. Gan mans formas tērps, gan arī šīs te bruņojumas, jeb ieroči, kas ir šeit strēlnieku ieroči salikti. Tie visi saistīti tieši ar Pirmo pasaules karu. Te ir lielāko daļu šautenes, arī individuālie strēlnieku ieroči pistoles un rokas ložmetēji. Liela rosība arī medmāsu postenī. Uzcelt telti nav tik viegli, kā izskatās no malas. Kam tā telts būs domāta? Slimniekam, ievainotajiem. Kādi ievainojumi ir ievainotajiem? Es īsti nezinu. Tas būtu jāprasa ievainotajiem. Mugurā iešāva. Jā. Kā tad tu jūties? Sāpīgi. Tagad gaidi. Kamēr uzcels telti un sniegs medicīnisko palīdzību. Interesanti vispār šodien šeit? Jā. Man viss interesanti, bet es jau biju agrāk arī, kad 2-3 gadu atpakaļ braucis mano izšķils veda cilvēki. Pa salas nozīmīgākajām vietām interesentus šodien vadāja vēsturnieks. Un viņš uzsvēra atcerēties varoņus un novērtēt viņu izcīnīto pašlaik ir īpaši svarīgi. Arī mūsdienās šī situācija nav droša, un kad ir nepieciešams tautai būt vienotai un pārliecinātai par savu mērķi, uz kur tad viņi arī dodās. Un arī tajā laikā strēlnieki bija pārliecināti, ka viņiem šī vieta konkrēti ir jānosargā, jo nenosargojot šo vietu, tātad, sakas būtu ļoti briesmīgas. Un strēlnieki to izdarīja pēc labākās sirdsapziņas un izpildīja savu pienākumu uz visiem 100%. Vita Onstrate, Andris Sarma, Latvijas televīzija.